Sveicināti, skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Un esmu šodien šajā īpašajā, var teikt, pat maģiskajā vietā. Un kā parasti nedaudz jāapskalo mašīna, jo šodien ir īpaša diena – vēlēšanas. Jāvēl tomēr tautas kungi būs. Tātad jāvēl pēc deklarētās dzīves vietas, kura man ir Rembates pagastā, Ķeguma novadā. Tātad brauksim uz Rembati. Nedaudz mazliet apskalosim. Šampūniņu arī bišķiņu uzliesim tā, ka uzreiz skalošanas režīmu. Kamēr izskalojās, tikmēr kaut kā šampūns tiek virsū. Jo savādāk pusotrā minūtē, dārgie draugi, neiekļautos. Nu, ko dārgie draugi, mašīna ir noskalota, varam braukt tālāk. Tātad, dārgie draugi, pulkstens ir tikai 7:30, visi skolēni vēl guļ, varbūt pat arī pieaugušie šobrīd vēl guļ, jo ir sestdiena. Var taču nedaudz atpūsties, bet nē, jādodas, jāapskatās, kā tad būs un kas tad būs. Šeit tālumā Ogres pirmais benzīntanks. Kādreiz viņš plauka un zēla, viss bija skaisti. Tagad, ja godīgi, viņš ir ciet un vienu brīdi pat tirgojās par 60 000 eiro. Gādās arī tā. Iebraucam jau Ķegumā. Tātad šeit mums ir jau tūlīt būs Ķegums, vēl nedaudz un būs arī Rembate. Tagad mums vajadzēs pārbraukt pāri dzelzceļa sliedēm un tagad kreiso pagriezienu. Īstenībā tāds foršs, jauks rīts vēlēšanām. Tātad, dārgie draugi, gandrīz jau esam klāt. Rembate 3 kilometri. Ir tāds jauks ciematiņš Rembate, kur, diemžēl, asfalts segums nav atnācis un izskatās arī neatnāks. Tā jau skaista šeit aleja. Labi, pāris koku jau trūks, bet nekas nav mūžīgs. Dārgie draugi, interesanti, kur tas velosipēda vadītājs dodas ar savu velosipēdu. Vai viņš dodas uz veikalu, vai arī viņš dodas balsot. Bet šobrīd ceļa segums pat labs, varētu teikt, jā. Vēl trepīte nav izbraukāta, tā kā viss ir kārtībā. Iebraucam šajā ģaukajā apdzīvotajā vietā Rembatē. Tantes runā, ka šeit plaukst un zeļ depresija, ka viens jaunēklis, kuram neveicās mīlas frontē, viņš tomēr, nezinu, vai mēģināja, varbūt pat izdarīja pašnāvību. Traki, ja neveicas mīlas frontē, jā. Dažreiz cilvēks nolēma veikt lietas, ko labāk neveikt. Tātad Ķeguma novads, Rembates pagasts, Rembate. Tā, laikam šeit jāgriežas iekšā. Divas mašīnas, laikam jau priekšā, jau kādi agrie rīta cīrulīši. Tātad es esmu veiksmīgi nonācis Rembatē. Apskatīsimies, kas tad šeit ir. Mums ir tukša pamesta ēdnīca, tukšs pamests veikals un viens strādājošs veikals. Tur tālumā. Kā arī, kā laukums, ko te var spēlēt. Floorbaulu iespējams. Nevar saprast, vai tas ir kāds segums. Borti, protams, labi. Bet šobrīd īsti neizskatās, ka ļoti intensīvi šeit būtu spēlēts. Varbūt vienīgais pret bortiem nav cīnījušies. Vēl šeit ir basketbola laukums un tālumā futbolā. Un neliela tāda lapene. Šo gan es nebiju iepriekš redzējis. Kas tā pa ietaisi? Interesanti, jāapskatās. Kaut kādi vingrošanai, sportošanai. Grūti teikt, kam tas ir paredzēts. Labi. Pietiek muti dzesēt. Jāpildā savs pilsoņa pienākums. Iekšā, diemžēl, es domāju, nevarēs filmēt, bet es domāju, arī nav īpaši vajadzīgs to darīt. Šēka, protams, skaisti renovēta, viss kārtībā. Tad pašvaldību vēlēšanas sestdien 2017. gada 3. jūnijā no 7 līdz 22.
Nu, ko, dārgie draugi, nobalsots ir, vajadzētu tā kā atzīmēt, nosvinēt. Cerams, ka veikals būs vaļā un tad kaut ko varēs arī nopirkt. Jā, šobrīd ir 8:03, bet versies vaļā tikai 8:30. Nu, neko darīt. Tātad, dārgie draugi, nobalsots ir, saldējumu nopirku, diemžēl benzīna tankā. Milzonīgs paldies, ka šo īso, jā, viņš būs īsu video, noskatījāties līdz galam. Uz drīzu tikšanos!